dzirdējuši notikumā, ka jūs esat gājuši ilgi ceļu, esat pārvarējuši dažādus arī šķēršļus, jūs to par draudzes locekļiem, kas liecina par arī ģimenes mīlestības gudrību un izmanību, kā viens otram palīdzēt un kā viens otram dod spēku un iedvesmu mīlestības ceļā palīdzēt. Ar vienu jums prieku. Jums kā kristīgiem laulātiem būs dzīvot, lai jūsu laulības kā būtu Dievu sveti. Jo kas savu sīvu mīl, tas mīl sevi pašu. Jūs, sievas, esat paklausīti saviem vīriem iekš tā kumu, jo vīrs ir sievas galva. Pagātībā un nabadzībā. Veselībā un slimībā, un solos mūžīgi tevi mīlēt un cienīt, līdz pat Dievs mūs šķirs laicīgā nāvē. Es, Jelena, ņemot tevi, tevi gulta par savu vīru un atņemos ar tevi sacīcībā dzīvot. Iekos un lēdās, vatātībā un apcībā, veselībā un stilībā, un apņemos Tev mīlēt un cienīt, līdz pats Dievs mūs šķirs laicīgā nāvē. Priekšā esat visiem dzirdot un izteikuši, rokās uz to devušies, valdības gredzenus mījuši. Kad es jūs salālāju vienu dēru, dēru un svētā garbā, ko Dievs ir savienojis no cilvēkā mūs šķīr, Dievs lai jums dod svētību. Stāviet kantors, tālrunas 0000, apsakojiet cašu pašvaldības autostāviet. Transporta līdzekļu lietotājiem jāveic pēcapmaksa, kas norādīta šajā paziņojā. A zona 30 skupas, D zona 20, tad mums ir D zonā. 15, 16, 15, 15! Šito gan vajag
grupa ir par dalīšanos, par sadzīvošanu. Jums ir jāuzklāj glūtiņa. Nu, kā nāks tur sadzīvoši. Paladziņš. Tas nav beķis, tā ir glūtiņa. Tā ir glūtiņa. Un jau jāapguļās abiem diviem uz viņu. Tikai tad uzdevums ir izpildīts. Bērnībā ir vārīts par palaidnību prāvu. Solies mūžā viņu nenokrāpt un vienmēr caurā zeķis lāpīt sākt. Bet, lai kļūtu par patiesu sievu, tev ir jāveic uzdevumu vienu. Vīram dzīvē atbalstu rast, bet šodien stafetē līdzi iet prast. Augstu ālu dzesēšu es. Jā, dzēršu es. Dzēršu. Dzēršu es, jā. Vai tu skrogu iešu? Dīvānā laiskošos es. Adīt mācīšos es. Grīdas mazgāšu es. Restorānos būs jāmaksā man. Es nezinu, kā jūs viesi, bet man šķiet, ka šis te šampanietis ir palicis ļoti ļoti rūks. Jā. С хорошей песней схожа, а песню нелегко вам сложить. Советов вам, любовь вам, счастья, удачи вам в жизни, всего вам доброго, дорогие мои дети. Я желаю вам от души, чтобы вы только любили, уважали, уступали, и чтобы мы с Вандой, Сашей дожили до внуков. И чем раньше, тем лучше. За это... Tā baltās rūpēs aizskrējuši gadi, bet miera nav, kaut kāzu galds jau klāts. Vai saviem vecākiem vēl ilgi esam mazi, lai glāstu skatienas spēku iedod vārds. Vārtos taiska, kur tagad ciemos aizstaigāsim, lai ilgi divi mīļi sargi stāv. Tavu glāstu, tavu sauli, ko es ceļā saticis ar visu savu dzīves stāstu. Tev šodien pateicinos, tēvs un māte. Дорогая любимая мама, я сегодня стою перед тобой, платя в том, как однажды мечтала. Ты родив меня летней порой, косы нежно мои заплетала,
и всегда была рядом со мной. Я сегодня стою перед залом, стала тоже любимой женой. Буду помнить всегда твои речи, как гуляла, за руки держась, теплоту твоих мягких ладоней, голос нежный и ласковый взгляд. Знай, я помню, как ты говорила, как учила готовить, стирать. В жизни этой я все применила и собью свой семейный очаг. Дорогая любимая мама, ты сегодня запомни меня. Я сегодня стою перед залом и слово тебе эти даря. Обещаю, всегда буду рядом. Все невзгоды все разделю. Но отныне нам это не страшно, ведь я с мужем перед вами стою. Он мой тыл, мой защитник, опора. Ты не плачь, никогда, я прошу. Мы сегодня стоим перед залом, и за руку его я держу. Мы сегодня единое целое, мы сегодня надежда твоя. Мы обнимаем тебя и, конечно, обещаем жить дружно, любя. Komandas gara stāvoklis, komandas gara stāvoklis ir vienreizējs un neatkārtojams, ir vienreizējs un neatkārtojams, un lai sasper mani pērkons, un lai sasper mani pērkons, ja es kādam šo sabojāšu, ja es kādam šo sabojāšu, priekā, priekā, nedaudz baltiņi.
divi, divi.